Un lai Edmundam laikam nav bijis garlaicīgi ceļā, viņam ir līdz arī viens cilvēks, saksofonists, mūziķis. Edmund, pastāst to viņu, kas tas tev par... Es taču piezinu, es viņu tagad to pasmēju greizi tikai. Norbērts spēlēja kopā Vācijā pakrīdzē momentā, un es viņu angližēju kā šoferi par ceļam, lai man būtu laicīgi. Aizmirs, jo viņi te baigi ilgas gadus ādažos nespēlē, bet viņi ir tik daudz redzēt, man liekas, vienā citā populārā ansamblī. Flautis, ne baigi, kā to viss redz, man liekas, viņi baigi. Un tie ir vesels darbs ar kūtēju. Nu, paspēlēsim. Divas stundas atpakaļ samēģinājām, viņi tādu baigo papūrī. Lūdzu. Ā, jā, tad man mirds atgādīja. Pēdējā fantiņā, pēdējā tēmā piedalīsies. Nu, Jankūks jums ir jāparādās. Valda un Indra. Indra atbrauc vakar no Austrijas. Valda, Ādežīns. Es gribēju teikt, ka mēs tagad paspēlēsim pasaulē un... Un arī viena tāda tēma, melodija, kas arī ir pazīstama Latvijā.